Kempings Alessandrā. Par izcilu viņu nosaukt ir grūti. Laikam vienīgais kempings. Bet līdz centram 3 km kājām tur ir kalni. Šeit savukārt ir virtuvīte un tualetes. Un kas ir pats svarīgākais mums visiem četriem. Mums to visu iedeva par 12 eiro par nakti uz četriem cilvēkiem. Vēl katram iedeva duša žetonu, kas savādā 10 kronas maksāt 1 eiro. Bet sakot, ka tas ir tāpēc, ka lietas. Tagad mēs kāpsim uz Akseli, viewpoint. Skatīsimies uz pilsētu no augšu, jo beidzot nelīst lietas. Okay, that's it now.